Par vasaras salgriežu tuvošanos liecina peoniju, ap tautā saukto pujeņu ziedēšanas laiks. Šogad vēsās vasaras dēļ tā gan ir aizkavējusies, taču lēnām pumpursais pumpura tās veras arī vienā no lielākajām Latvijas peoniju kolekcijām Kalsnavas arborētumā, kur jūnijs pasludināts par peoniju mēnesi. Tas, ko mēs novērojam pie mums arborētumā, ka peonija, ja pirms 10 gadiem tā varbūt nebija īpaši iecienīta puķa mūsu dārzos, tad tagad mēs redzam, ka ar vien lielāka interese cilvēkiem dzimst par šo puķi. Viņi brauc un iedvesmojas uz arborētumu, viņi brauc svinēt savus svētkus, un es pavisam noteikti zinu to, kad ja man kādreiz būs savs dārzs, tad pavisam noteikti gribēšu, ka tur aug šis karaliskais zieds. Un tas, ko mēs redzam, jā, kad arī vīrieši brauc un priecājas par šo ziedu, tā pieņemsim fotogrāfi, kas brauc šeit tver skaistus mirkļus. Arī šobrīd arborētumā skatāma fotomākslinieka Māra Stiprā fotogrāfija izstāde. Savukārt runājot par audzēšanu, kalsnavieši uzsver pāris pamatlietas, kas jāievēro, lai krūmu ziedētu koši. Pareiza mēslošana, regulāra laistīšana, krūma balstīšana un sānu pumpuru izkniepšana. Interesanti, ka šobrīd līdz ar ierastajām peoniju šķirnēm Kalsnavā skatāmas arī zemās podu peonijas. Mūsu kolekcija ir sākta veidot 2006. Gadā, un šobrīd jau var apskatīt ap 300 dažādām šķirnēm. Kaut gan mēs ar skaitļiem tā nemētājamies, jo ļoti mainīgi ir katrs pavasars, katrs rudens ir savādāks, kāds mostas, kāds nemostas. Bet mēs noteikti strādājam pie tā, lai katru gadu paplašinātu šo kolekciju. Pateicoties starptautiskai sāklu apmaiņai, kur ir mums iespēja piedalīties, mēs esam dažādas pasaules peonijas sugas jau savākuši. No tām rudenī tiks veidota jauna līdz šim neredzētu sugu dobe. Pagājušajā gadā mēs bijām ciemos un sadraudzējāmies ar Jāni Duhaiski, kuram ir Daugmales peoniju kolekcija dārs un ir Latvijas selekcionārs, un viņš mums ir dāvinājis savas selekcionētās peoniju šķirnes, un tad mums arī tāda viņa doba būs. Tie ir plāni uz rudens pusi, taču šobrīd arborētumā var ļauties peoniju un citu ziedošo un zaļojošo kokaugu krāsu spēlei, tostarp rododendru mežam, kurā pašreiz zied vairāk nekā 170 rododendru šķirnes. Sandra Zariņēlvis, Cāzars, RedTV.